Bet nu, tad tālāk skatītāji, kad esam sapratuši to piemērotāko saules paneļu veidu, arī izvēlējušies tehnoloģiju un sapratuši, kur uzstādīt, kur tas ir efektīvi, tad nākamais jautājums noteikti ir, cik daudz un kāda veida parametri jāņem vērā izvēloties šos paneļus, kādu jaudu uzstādīt. Par to tad vislabāk mācājas pastāstīt mans kolēģis Ivars Inkins, kas ir elektrumenergo tehnoloģiju pārdošanas vadītājs. Lūdzu, Ivar. Par saules paneļiem un tehnoloģijām mēs esam runājuši jau vairākos semināros, kā arī šodien Kristaps mums pastāstīja par jaunākajām tehnoloģijām, kas ir saules paneļu sistēmās. Bet runājot ar klientu, mums loģiski ir jautājumi, kas tad man no tā ir? Kā es šos te saules paneļus varu lietot un kāds iegums man būs no tā? Tieši tāpēc es šodien koncentrēšos vairāk uz tādām praktiskajām lietām, kā šie te saules paneļi ir lietojami jūsu vajadzībām. Tad svarīgākais ir sabalansēt ražošanas apjomus ar pašpatēriņu. Kāpēc tas ir svarīgi, izstāstīšu detaļās. Tad ar palēko krāsu mēs redzam vienu objekta patēriņu. Ar oranžo krāsu mēs redzam saules paneļu saražoto apjomus stundu griezumā. Un šeit ir redzam vienu nedēļu. Grafikā ir uzskatāmi redzams, kad saules paneļu saražotais apjoms ļoti labi saskan ar patēriņu. Kāpēc tas ir svarīgi? Tas ir svarīgi vairāk iemeslu dēļ. Pirmais iemesls ir tas, ka šai te saražotajai un momentāni patērētai elektroenerģijai ir daudz lielāka vērtība. Kāpēc? Tāpēc, ka nav jāpērk elektroenerģija no tīkla, līdz ar to nav jāmaksā sadalstīkla tarifs un obligāta iepirkuma komponente. Otra svarīgākā lieta ir tāda, ja šies te patēriņš un saražotais apjoms saskan, tad mēs varam iegūt daudz labāku efektu no šiem te saules paneļiem. Tad mēs pašpatēriņam varam saražot līdz pat 30% no vasaras patēriņa. Normāli ir 25-20%. Šeit ir varbūt sliktāks piemērs, kur var redzēt, kad patēriņš ir dienas zonā, bet var redzēt, kad šis te patēriņš nav regulārs. Un brīvdienās un arī kādā darba dienā var redzēt, kad šis te patēriņš nav. Līdz ar ko acīm redzam ir tas, kad ļoti daudz elektroenerģijas aiziet tīklā. Savukārt tīklā nodoto elektroenerģiju mēs pārdodam jau par elektrības cenu. Labā ziņa ir tāda, ka elektrības cena vasarā un dienas zonā, dienas stundās ir visaugstākā. Papildus ir jāņem vērā tas, ka 80% no šīs saražotās elektroenerģijas ir vasaras mēnešos. Tas jau tā kā pēc noklusējuma ir jāsaprot, ka šim te patēriņa un ražošanas sabalansētība jāskatās tieši vasaras stundās. Tajā brīdī, kad mēs esam sapratuši, cik daudz kilovatstundas mums būs nepieciešamas gada griezumā, sapratuši, kāda jauda mums saules paneļiem ir vajadzīga, un atraduši to līdzsvaru starp patēriņu un saražotajiem apjomiem, loģisks ir jautājums, kā tad šo te projektu realizēt. Kur dabūt finansējumu, kā to visu, protams, pirmais, kas nāk prātā, nu būs nepieciešamas lielas investīcijas, vienreizējs ieguldījums, kurš atmaksāsies tālu nākotnē kaut kad. Tāpēc es gribu izstāstīt vairāk par risinājumu, ko piedāvā Elektrums. Un Elektrums šobrīd piedāvā nomaksas iespējas. Saules paneļiem minēju šobrīd konkrētu piemēru. Ar pelēko krāsu ir klienta izmaksas bez saules paneļiem, ar zaļo krāsu ir redzams klienta izmaksas uzstādot saules paneļus. Un šeit mēs varam redzēt, ka vasaras periodā, kad saules paneļi ražo, šīs te izmaksas ir ievērojami zemākas nekā viņas būtu bez saules paneļiem.
Savukārt ar oranžo krāsu mums ir ilustratīvi parādītas 36 nomaksas, 36 mēnešu nomaksas maksājums. Šajā gadījumā tas ir 1600 eiro mēnesī. Ja mēs paskatāmies dziļāk detaļās, tad mēs redzam, ka saules paneļi ražo jau no pirmās uzstādīšanas dienas un nes jums šo te ieguvumu kā rezultātā. Nav nepieciešama vienreizēja liela investīcija, ja mēs šo te investīciju sadalām vairāku mēnešu vai pat gadu griezumā, tad daļa jau no šīs te investīcijas tiek atpelnīta ar pašu ražošanu. Tad veidojas situācija, kad ieguvums no saules paneļiem ir tuvu mēnešu maksājumam par paneļiem. Tad kā tas izskatās gada griezumā? Nu, gada griezumā mēs redzam to, ka 43% no investīcijām patiesību sakot subsidē pati saule. Un ja mēs skatāmies kopējā projekta izmaksas šajā konkrētajā gadījumā, tie ir 60 tūkstoši, tad no 60 tūkstošiem 27 tūkstoši tiek saražoti ar saules enerģiju un nofinansēti. Līdz ar to pašiem ir nepieciešami tikai nedaudz virs 30 tūkstošiem. Pārējot jau pie secinājuma sadaļas, mēs zinām to, ka saules paneļi mums ražos elektroenerģiju 25 gadus. To mums ražotāji garantē, kad šī te efektivitāte nekritīsies 25 gadu garumā. Mēs šeit redzam ar zilo krāsu katra gada ietaupījumus, kādu mums rodas lietojot saules paneļus. Un šeit ilustratīvi var redzēt, ka šis te nomaksas periods ir ārkārtīgi pats sākums, ārkārtīgi mazs periods no visa kopējā ieguvuma, kas jums rodas no saules paneļu lietošanas. Un ja mēs paskatāmies kumulatīvi 25 gadu griezumā, tad šeit mēs iegūstam būtisku ieguvumu elektroenerģijas ietaupījumā. Mēs iegūstam 100% zaļu savu elektroenerģiju. Mēs nav viņa jāiepērk no kāda cita, mēs esam vidēji draudzīgi un zaļi. Un, protams, ka tas ir ilgspējīgs biznesa risinājums, jo šo te naudu, ko mēs esam ietaupījuši, mēs varam ieguldīt savās ražošanas līnijās, mēs varam ieguldīt siltināšanā, mēs ieguldīt citos energoefektivitātes projektos. Tā kā zaļā enerģija un atjaunojamie resursi nav nekāda nākotne. Zaļie resursi un atjaunojamie enerģija ir mūsu tagadne. Paldies! Tad jā, paldies, Ivar, par prezentāciju. Manuprāt, skaidri parādīja to, ka saules paneļi ir tāds ilgtspējīgs biznes un ka tas atmaksāšanās laiks tur sniedzās vēl tālu. Bet varbūt var izstāstīt arī jautājums no klausītāja, cik lielam uzņēmumam elektrum sniedz atbalstu un ko elektrum izvērtē savā pusē? Jebkuru projektu izvērtējot, mēs skatāmies vairāk, kā es minēju prezentācijā, uz patēriņu, lai šis te uzstādītā jauda atbilstu patēriņu līknei. Limitācijas, cik lielas jaudas stacijas mēs varētu un cik lielas uzņēmumus finansēt un nav. Mēs varam runāt gan par 10 kilovatu sistēmām, gan par 10 megavatu sistēmām. Protams, lai apēstu 10 megavatus, tad ir vajadzīga ārkārtīgi liela rūpnīca, bet tas arī ir iespējams. Jā, un runājot par tām finansēšanas vai to, kā mēs varam tos paneļus iegādāties, esmu dzirdējis arī par tādu PPA, jeb jaudas atpirkšanas principu. Varbūt ir pastāstīt, kas tas ir un vai arī elektrum to piedāvā? Jā, mēs runājam par PPA, kas ir angļu valodā saīsinājums no Power Purchase Agreement, kas ir saules enerģijas pirkšanas līgums, latviešu valodā runājot. Ideja ir ļoti vienkārša, kad ja uzņēmums nevēlas iegādāties pašus saules paneļus, bet tajā pašā laikā grib būt zaļi un videi draudzīgi, tad elektrum var nākt ar savu elektrostaciju uz jūsu īpašuma jumta vai attiecīgi blakus jūsu īpašuma uz zemes.
un pārdot jums šo te zaļo enerģiju, kas tiek saražot saules paneļos, kas, protams, būs nedaudz zemāka nekā tirgus kopējā cena, un tādā veidā jūs sanāk, ka nedaudz ietaupat un izmantojat zaļo elektroenerģiju. Tāds risinājums, ko Andrijs minēja, Power Purchase Agreement, nozīmē, ka pērk zaļo enerģiju no saules paneļiem, nevis uzstāda saules paneļus. Jā. Tāds risinājums arī ir. Jā, tad arī viens jautājums, ko gan jau vajadzētu jautāt ekonomikas ministrijai, bet nu pajautāšu tev. Kad vienā objektā saražoto elektroenerģiju varēs izmantot arī citos objektos un adresēs? Vai esi kaut ko dzirdējis, kad tas varētu būt? Ļoti labs jautājums. Šis jautājums ir vairāk tiešām, kā Andrijs minēja ekonomikas ministrijai. Neto norēķinu sistēma uz doto brīdi ir tikai mājsaimniecībā. Ekonomikas ministrija runā par to, ka varētu arī paplašināt šo te neto norēķinu principu arī no dažādos objektos. Bet es uzreiz cenšos pateikt to, ka juridiskām personām uzņēmumiem nav šis te neto norēķinu princips. Visu elektroenerģiju, kas tiek saražota, tiek patērēta uzreiz. Savukārt tas, kas netiek patērēts uzreiz, tas tiek pārdots, ja nodots tīklā un pārdots elektroenerģijas biržā. Šāds te neto norēķins juridiskām personām nav uz to brīdi. Kas no vienas puses ir pozitīvi, kāpēc? Tāpēc, ka tīklā nodotā elektroenerģija, kad tiek nodota tieši vasarā un dienas zonā, kad biržas cena elektroenerģija ir visaugstākā. Jā, nu tad laikam jau tiešām klienti sapratuši, ka saules paneļi ir vērtīga tehnoloģija un vēl viens jautājums par finansējumu. Vai šiem risinājumiem pieejams Altuma līdzfinansējuma programmas? Nu vai arī ar Altumu ir bijuši kādi projekti, kur sadarbojamies? Teiksim tā. Altuma, tas, ko piedāvā Altuma, Altuma piedāvā kredītu šiem te saules paneļiem. Tieši tāpatās mēs dzirdēsim nākošajā prezentācijā, ko piedāvā Svedbank kā risinājumu. Tāds līdzfinansējums, kad kāds no malas iedot konkrēti naudas grantu, uz doto brīdi nav. Nu, tā kā es prezentācijā minēju, patiesību sakot, pati saule mums dod līdzfinansējušos te saules paneļus. Ir plānots nākošais plānošanas periods no Eiropas Savienības struktūra fondiem, kas būs tā kā 21. Gadās, bet pagaidām precīzas informācijas un detalizētas informācijas, kādā veidā tiks atbalstīti šie te saules paneļi, vai tiks atbalstīti saules paneļi un atjaunojamie resursi, tos pagaidām nu, tā kā, nevaru pateikt. Tas, ko es varu iezīmēt to, kad visa Eiropa un Eiropas Savienība runā par to, kad ir jākļūst energoefektīvākiem. Tas nozīmē to, ka būs vairāk atbalsti energoefektivitātes pasākumiem, piemēram, LED apgaismojuma nomaiņai, iekārtu nomaiņai pret efektīvākām māju siltināšanai un tādām lietām. Un paralēli būs arī šiem te saules paneļiem. Nu, kā piemēram, šobrīd pieejams līdzfinansējums bija šajā 2020. Gadā. Bija energoefektivitātes projektiem, ieskaitot saules paneļus. Nu, teiksim tā, ja notiek jumta rekonstrukcija un siltināšana, tad šajā te rekonstrukcijas un siltināšanas procesā var iekļaut iekšā arī saules paneļus, un šim te visam projektam bija 30% līdzfinansējums no Eiropas Savienības. Bet tas ir vairāk, kā es minēju, kopā ar energoefektivitātes projektu, nevis vienkārši saules paneļiem plikiem. Jā, nu un tad pēdējais jautājums šeit ir par to, par kādu tad cenu saules paneļu elektroenerģija tiek atpirkt par biržas vai fiksēto. Tu jau, man liekas, atbildēji, ka par biržas cenu. Jā, un tad, ja runājam par biržas cenu, rādīja grafikā, tur šis 25 gadu prognoze. Varbūt tu, kā elektroenerģijas tirgotāja pārstāvis, izstāsti, kādas ir tās prognozes 25 gadiem? Elektrība paliks dārgāka, lētāka. Ko šobrīd mēs varam prognozēt? Jā, runājot par elektroenerģijas cenām un elektroenerģijas izmaksām, ir jāsaprot to, ka gan Baltijā, gan Skandināvijā
pamata ģenerēšana, enerģijas ģenerēšana ir uz hidro resursiem. Tas ir Latvijā, ja mēs runājam, tad ir Daugavas kaskāde, ja Skandināvijā runājam, tad ir Norvēģijas fjordu hidroelektrostācijas. Ja mēs runājam par saules paneļiem, tad ir jāsaprot to, ka saules paneļi ražo vasarā un dienā. Tad, kad Daugavā ūdens pieteica ir vismazākā un līdzīgi ir arī Skandināvijas fjordos. Šīs te ūdens daudzums pieejamais elektroenerģijas ģenerēšanai arī ir ierobežots. Kā rezultātā tieši dienas zonās un vasarās šī te cena arī šobrīd, kad mēs it kā spriežam, ka elektrība ir lēta, tad arī šobrīd viņa ir tajās dienas zonās un vasarā ir ārkārtīgi dārga. Un ja mēs tad skatāmies tuvāko 25 gadu laikā, tad noteikti palielināsies atjaunojamo resursu īpatsvars. Un ar atjaunojamiem resursiem mēs domājam to, kad būs lielāki vēja parki vai kad uz fosilēm kurināmajiem ražos pēc iespējas mazāk. Šobrīd mēs varam pētīt un analizēt, kā tirgu ietekmē šie te vēja parki. Dānijā ir ļoti liels vēja parku īpatsvars, un tad, kad Dānijā iepūš tāds pamatīgs jūras vējš, tad elektrības cena nokrīt ārkārtīgi zemu. Un rezultātā, kad tas vējš pūš, parasti rudeņos, parasti nakts stundās, kad ir arī patēriņš mazāks. Un kā rezultātā, uzliekot saules paneļus, tad dārgo vasaras elektroenerģiju jūs saražosiet paši. Savukārt, lēto enerģiju no vēja parkiem, kad naktī pūtīs un rudeņos pūtīs vējš, jūs iepirksiet no tirgus. Un kā rezultātā, kopējās izmaksas par elektroenerģiju jums samazināsies. Bet, ja mēs runājam par perspektīvām uz tuvākiem 25 gadiem, es nedomāju, ka vidēji elektroenerģijas cena varētu samazināties. Tieši otrādāk, pakāpeniski kāpt. Jā, nu paldies, tā tad saules paneļiem nākotnē ir, un pat ne nākotnē, bet ir jau šobrīd. Saules paneļiem ir tagad. Tieši tā, es gribēju arī minēt, ka jau ir tagad. Tieši tā.